Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien debesis ir lielākoties apmākušās un pūš lēns līdz mērens ziemeļrietumu vēju. Gaisa temperatūra šobrīd ir no plus 3 grādiem jūras piekrastē līdz pat plus 1 grādam valsts austrumos. Dienā daudzviet pa laikam sagaidīsim gan slapju sniegu, gan arī sniegu, bet Kurzemē arī lietu, jo tur gaisa temperatūra būs nedaudz augstāka. Tā kā varbūt šodien kādam arī nodara lietus sargs. Bet debesis arī brīžiem skaidrosies un pa laikam arī uzspīdēs saulu un dienā gaisa temperatūra saglabāsies līdzīgi. Kā no rīta, tā būs no plus 3 grādiem jūras piekrastē, arī valsts centrālajā daļā plus 3 grādi, bet augstāks būs nedaudz austrumos, jo tur tā tad plus 1, plus 2 grādi. Arī Rīgā debesis palaikam skaidrosies un diena aizritēs bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra dienas pirmajā pusē būs ap plus 3, plus 2 grādiem, bet uz vakar pusi jau atkal vēsāks. Savukārt brīvdienās mūs sagaida patīkami laikapstākļi, jo nokrišņu būs maz un vēži būs brāzmaiņas galvenokārt piekrastē. Un Eiropā arī nedaudz pastāstīšu par laikapstākļiem tur. Un, jāsaka, Eiropas dienvidos gaisa temperatūra būs augstāka, un tur arī tā ir augstāka virs normas. Un, tātad Romā, Atēnās gaisa temperatūra ir plus 13, plus 15 grādiem. Tāpat arī līdzīgi Madridē, kur gaisa temperatūra pat pakāpsies līdz pat plus 17 grādiem. Parīzē, Briselē un Londonā plus 7, plus 8 grādi, bet tur arī brīžiem līs. Savukārt Eiropas ziemeļos jau nedaudz augstāks, un tur gaisa temperatūra vietām arī ir zem 0.